Šajā brīdī mēs ieklausīsimies Jēzus vārdos no Jāņa evaņģēlija. Jēzus saka: Es esmu gaisma, patiesība un dzīvība. Āmen. Dievs ir gaisma, un viņā nav nekādas tumsas, saka apustulis 1. Jāņa vēstulē. Kopš saskāros un ieinteresējos par cilvēku esības garīgo pusi, ticību un Dievu un baznīcu, un tas sākās vidusskolas pēdējās klasēs, kopš tā laika ilgi esmu vai neesmu pārāk komfortabli juties ar domu, ka cilvēks ir šeit, bet Dievs ir kaut kur citur. Patiesībā toreiz un ilgu pēc tam nespēju definēt šīs nekomfortabilitātes iemesls, taču gadiem ilgi mani nepameta dīvainā sajūta, it kā ticība Dievam būtu nevis sniegusi kādu risinājumu, atvieglojumu, atnesusi skaidrību, bet aiz notrādi. Dievs tā kā kaut kur bija kļuvis tālāk. Visu, kas saistījās ar ticību, pavadīja tādu kā atsvešinātības sajūta, jo tev bija jādomā un jāredz visa tā lieta tā, it kā realitāte, kā to šodien saku, ir sadalīta divos stāvos. Un Dievs ir otrajā, aiz biezā starpstāvu pārsaguma. Un tādā ziņā mana reliģiskā piederība nereti nebija specifiski kristīga, kaut arī pats to nemaz neapzinājos. Izrādās, ka par kristieti top nevis ar kristībām un iesvētībām, nevis ar to brīdi, ka tevī pamost dabiska interesi par Dievu. Cits starpā tas ir ļoti interesanti, ka būt reliģiozam nevienmēr nozīmē būt kristietim. Vienīgie kristīgie uzplaiksnījumi studiju laikā, un jau tad, kad studija bija pabeigts, un es biju sācis darīt to, ko joprojām daru šodien draudzē, tie uzplaiksnījumi bija saistīti ar Jēzu. Viņā, tā teikt, es saskāros ar pavisam citu garu, pavisam citu attieksmi pret dzīvi, tur nebija nekādas starpstāvu pārsaguma, nekādas nošķirtības, tur bija kāds no nākotnes nākošs prieks. Tur, kur atsvešinātajā, augstajā, pelēkajā pasaulē, kurā Dievs paslēpies otrajā stāvā, sastapu cilvēcisko mīlestības pilno, tur, kur kādreiz arī pats kļuvu par šo cilvēcību, kādu ciešanu vai sāpu vidu, tur piepeši uzplauk cerības zieds. Varbūt kristīgā ticība savu patiesīgumu, jēgpilnību, autentiskumu, var sākt pa īstam sasniegt tikai tad, kad notiek šī atraisīšanās no divstāvīgās realitātes koncepta. Tikai tad, kad mēs nonākam tajā pašā apziņā, kādā dzīvoja Jēzus, kuram Dievs bija nevis platonisma ideju pasaulē ievikta mūžīga visvarenas superaugsta būtne, bet gan kā bērnam mīļais tēvs un mīļā mamma, kur atrodās nevis kabinetā, pie kura durvīm pazemīgi jāklauvē, vai kuru kvēpi ierausties aizliegts, bet gan tev līdzās, tevi mīloši, gaidoši, draudzīgi, tavā līmenī, tevi saprotoši, tev piedodoši. Tikai tad, kad tu nonāc šajā Dieva apziņā, tikai tad varbūt tava ticība kļūst patiesi kristīga. Tā nostājās ar abām kājām uz zemes, un vairs nav kliba. Jo varbūt tieši klibums ir tas, kā var raksturot tās līdzinējo gaitu. Jūs padomājat, no vienas puses visvaranais un visuvarošais Dievs, pasaules lielais diriģents, realitātes otrajā stāvā, no otras šis cilvēks, vīrietis ar sievietes dvēseli, Jēzus, kurš gatavo mīlest visiem, kurš saka, es esmu gaisma, patiesība, dzīvība, augšām celšanās. Tāpēc varbūt šī atraisīšanās no divstāvīgās realitātes koncepta var kļūt par vienu no
domāšanu un ticību transformējošākajām atziņām un pieredzēm. Tātad vēlreiz, par ko ir runa? Runa ir par to, ka realitāte nav sadalīta divos stāvos. Pirmajā stāvā cilvēka eksistences līmenis, otrajā garīgais – Dieva līmenis. Aiz vai pāri mūsu uztveramajai realitātei neatrodas kāda cita realitāte, kurā valdītu Dievs, no kuras iejauktos Dievs, no kuras sodītu Dievs, no kuras svētītu Dievs, it kā būtu kāda debesu pilsēta vai valsts. Tā vien šķiet, ka šīs divstāvīgās realitātes pasaules uzskats pamazām izsmeļ savu derīgumu termiņu, kaut arī šis termiņš ir bijis ļoti ilgs un arī ļoti auglīgs. Šī termiņa laikā radās kristietība, kuru mēs joprojām atrodam un katrs esam apguvuši un iepazinuši, kas ir aprakstīts šajā divstāvīgās realitātes valodā. Un mēs, visticamākais, vēl daudz paudzes turpināsim runāt un pat nerad domāt šīs divstāvīgās realitātes valodā. Līdz pamazām mainīsies arī mūsu valoda, proti domāšana, kas redz realitāti viengabalainu, kā vienu veselumu, neduālu domāšana, kas vēl tikai parādīsies un sāk tikai tagad veidoties, reiz radīs arī jaunu reliģisku valodu. Taču, vismaz es tā domāju, būs izteikumi, kas paliks nemainīgi. Piemēram, adventā un Ziemassvētkos mēs turpināsim runāt par Dievu, kas nokāps no debesīm, taču vairs nesapratīsim to geogrāfiski, bet gan kvalitatīvi, teoloģiski, filozofiski, metaforiski. Realitāte nav sadalīta divos stāvos. Ēka ir viena. Tā nav sadalīta augšējā un apakšējā stāvā. Taču redziet, ka otrā stāva nav, tas nenozīmē, ka ir tikai pirmais stāvs. Tas nenozīmē, ka ēka nu ir kļuvusi mazāk un otrais stāvs demontēts nost. Nē, tajā brīdī, kad tiek nojaukts starpstāvu pārsegums, tikai tad pa īstam atklāja šīs realitātes neaptveramais mērogs, kuram prāts ir tikai viens veids, kā mēs varam kaut ko tajā aptvert. Sacīt, ka realitāte ir viena, ir nevis to samazināt, pazemināt, bet reiz notrād. Izrādās viss, ko mēs domājām, kam vajadzētu būt otrajā stāvā. Tas viss ir te, ar mums, mums līdzās. Un tikai tagad, kad starpstāvu pārsegums tiek demontēts, mēs vispār sākam apjaust, kādi mērogi, kādi dārgumi atklājas tur, pie kā līdz šim mums pieejas bija visai ierobežotas. Varbūt var pateikt arī tā, visa māja nu iegūst līdšinējā otrā stāva kvalitāte un vērtība. Kad zeme un debess ir kaut kas viens, tad debess nevis kļūst par zemi, bet zeme kļūst par debesīm. Tā gaisma, tā svētība, tā bezgalība, kas līdz šim likās rezervēt tikai debesīm augšienai, nu kļūst par visu mūsu kopējo labumu un ieguvumu dāvanu. Dievs ir nevis tur, bet tepat. Tāpēc iespējams divstāvīgā realitātes uztvere ir pirmā un viena no izšķirošākajām lietām, no kuras šodienas kristīgai ticībai jāmācās atvadīties, atstāt aiz muguras, jo šī valoda un uztvere vairs nav saprotama. Un ja kāda valoda kļūst nesaprotama, ja tā pati ir jāsāk skaidrot un pat izskaidrot, tā nav vairs izskaidrojama, tad, un tas mums ir kā kāds fakts, arī jāpieņem, arī reliģiskas valodas mirst. Jā, tā var būt, ka ir kādas reliģiskas valodas, kurās vairs neviens nerunā, kurās vairs neviens nespēj runāt. Tāpat kā ir lingvistiskās valodas, kas ir mirušas, ir arī reliģiskās valodas, kas kādā brīdī mirst un kļūst piederīgi tikai kādiem reliģiju muzejiem, bet ne dzīvei. Tas, ka kāda miruša valoda kļūst par mirušu, tam nevajadzētu mūs ārkārtīgi satraukt.
un ir izbrīnīti. Jo mēs redzam, ka visā cilvēces garīgo meklējumu vēsturē, reliģiju vēsturē, bieži vien ir tādas valodas, tāda tēlu sistēmas, reliģiskas valodas, kas reiz bija spēkpilnas, bet tagad tādas vairs nav. Jautājums, kas varētu satraukt, ir gluži cits. Vai tad, kad mirst kāda reliģiska valoda, vai tiešām ir tā, ka nebūtībā aiziet arī tie, kas tajā runāja un domāja līdz šim? Jo tad mirtu arī pati reliģija, ne tikai valoda, kurā savulaik runāja vairums tās pārstāvi. Vai tad, kad aiziet divstāvīgā realitātes valoda, vai tad arī mirst kaut kas no kristietības? Kaut kas varbūt mirst gan, taču ne tā, kā mēs domājām. Nesen kādā no pirmdienu diskusijām par teoloģiju, kas notiek draudzes centrā, mēs formulējām tēzi par to, kas ir Jēzus. Mēs teicām, ka Jēzus bija konkrētos vēsturiskos apstākļos dzīvojis cilvēks, par kuru dzīvi uzrakstīja stāstu. Bet stāsts par Jēzu jau no paša sākuma ir interpretācija. Tieši tāda pati interpretācija ir katra mūsu dzīves stāsts. Dzīves stāsts nav visa dzīve. Visu uzrakstīt katru minūti, katru vārdu, katru prātā iešāvušos domu nav iespējams. To saka arī kāds evaņģēlija autors, ka viņš saka, ka šis viss ir uzrakstīts, lai mēs iemantotu pestīšanu. Bet ir tik daudz, ko vēl rakstīt būtu, tik daudz, kas, ko visas pasaules grāmatas nevarētu ietvert. Dzīves stāsts tātad ir stāsts, kādu mēs katrs kādā brīdī izveidojam par savu dzīvi un turam par savējo. Ar to visu gribu teikt, ka pašos kristietības gēnos ir ierakstīts, ka kristietība ir Jēzus dzīves stāsts, Jēzus dzīves interpretācija. Bet tas nozīmē, ka tas ir stāsts, kas nekad nepaliek tāds, kāds tas ir bijis. Tas ar vien pārrakstās, tas ar vien mainās. Un varbūt vienīgais veids, kā Jēzus stāstam izdzīvot, ir ļaut tam papildināties atbilstoši laikam, tam, kā mēs uztveram realitāti, tam, kādas ir mūsu zināšanas, tam, kādi ir šodienas jautājumi. Kas varētu mirt, kad mirst kāda reliģiska valoda? Kas varētu mirt tad, kad mans dzīves stāsts tiek pārrakstīts no jauna? Tajā, kā es tagad redzu savu dzīvi, tajā dzīvajā valodā. Nu, droši vien būtu tā, ka kāda aspekta, kas man likās svarīgi iepriekš, pabavētu citi aspekti, kurus līdz šim tiku nepietiekam novērtējis, sāktu mirdzēt un izcelties. Tieši tāpat arī Jēzus stāstā. Stāsts paliek, bet viņš maina savus akcentus. Un joprojām ir Jēzus dzīves stāsts un visas kristietības, vēstures un satura stāsts, bet tikai no jauna interpretēts, uzrakstīts no kādas citādākas perspektīvas un redzesloka. Pirms gada, kā reiz pirmās adventa nedēļas sestdienā sacīju, ka līdz šim Kristus nākšana ir gandrīz vienmēr saprasta kā nākšana no ārpuses. Dievs no debesīm steidzas pie mums. Taču pārtulkojot šo seno dzeju šodienas valodā, adventa vēsts ir gaismas atspīdēšana no iekšpuses. Jo Dievs ir būtības pamats, dziļums katrā cilvēkā, gars, kurš mūs veido un kuru mēs katrs nesam sevī no paša sākuma. Advent un Ziemassvētku laika simbolu vēstī, ka gaisma ir mūsos. Kristus gaisma, kas grib lausties no mums ārā, kas no iekšpuses klauvē pie mūsu sirdīm
un vēlas mūsu dzīves padarīt šīs gaismas pilnākas, veselīgākas un dziedinātākas. Varbūt arī tāpēc mums rodās tāda nepieciešamība iedegt gaismas visur ārpusē, pēc iespējas vairāk, eglītēs un advent vainagos un visur pilsētā, vai tās gaismas atgādināt par gaismu mūsu iekšpusē. Un no šāda skatījuma var teikt, ka advents, Kristus nākšanas vēsts, mums rāda, ka mūsu būtības pamatos nav tikai grēks, bet gaisma, svētība un beznosacīju mīlestība. Un ka katrā cilvēkā ir šī Dieva līdzība, jo Dievā nekad nav tumsas, un ja Dievā nav tumsas, tad nav tumsas arī cilvēkā, kas ir Dieva radīts. Viņa būtības pamatos nav tumsa, bet gaisma. Tas, ka šī gaisma, šī līdzība un svētība tik bieži ir aizskrauta ar visu to, par ko mēs dzīves gaitā veidojamies, ar visu to, kas ierakstās mūsos no kādiem citiem avotiem un impulsiem, ar visu to, par ko mūs ir veidojusi šī pasaule, mūsu līdzcilvēki. Tas, ka gaisma ir aizskrauta un kādreiz no tās pat neredz mazu stariņu, tas, protams, ir cits jautājums. Bet tur pamatā, tur būtībā ir gaisma, jo mēs esam Dieva radīti. Iespējams, kādi ir dzirdējuši, ka 5. Gadsimta sākumā svētais Augustīns attīstīja konceptu par iedzimto grēku. Augustīns atsaucās uz Pāvila vēstuli romiešiem 5. Nodaļu, kur Pāvils raksta, caur vienu cilvēku grēks ir ienācis pasaulē un caur grēku nāve, tā arī nāve ir iespiedusies visos cilvēkos, jo visi ir grēkojuši. Taču, ja Pāvilam bija pilnīgi pietiekami nāvi izskaidrot kā sodu par Ādama un Ievas grēku, tad Augustīns kaut kādu iemeslu dēļ izveidoja konceptu, kas katra un katras cilvēka ciešanas un postu deklarēja kā sodu par to, ka reiz kāds iekodās koka auglī, no kura tam bija aizliegts ēst. Un vai cik šis koncepts ir devis ko jēdzīgu un jēgpilnu? Vienlaikus tas arī bieži nav nācis ticībai par labu, jo tas daudz cilvēku acīs ir padarījis Dievu par tādu grūti izprotamu un aizvainotu personu, kur ir gatavi vien pārkāpumu dēļ izraisīt miljardiem sāpju un ciešanu visā cilvēcē. Augustīns teica, ka no Ādama un Ievas katrs cilvēks ir zaudējis savu brīvo gribu, un tagad cilvēkam piemīt vien griba darīt ļaunu, kas nozīmē, ka lielākai daļai cilvēku jau no iesākuma nemaz nav iespējas darīt labu. Un jāatzīst, tas ir ļoti pesimistisks skats uz cilvēku un arī uz Dievu. Un tas ir nedaudz tā kā pretrunā ar tiem šodienas atzinumiem, ko mēs saprotam par cilvēku dabu. Pirms piedzimšanas mazais bērniņš māca ķermenī esot spējīgs uz mācīšanos. Bet spēt mācīties nozīmē izvēlēties starp dažādām iespējām. Un es nekādā veidā nevaru neredzēt, ka šāda iespēja izvēlēties un arī spēja izvēlēties piemīt arī ne tikai kādiem ļoti maziem cilvēkiem, bet arī dzīvniekiem. Kad es skatos uz savu krustbērnu, britu zilo kaķi, kurš pie manis kādreiz mājās dzīvo, tad es nevaru neredzēt, ka pat viņā ir kaut kāda spēja izvēlēties starp vienu un ko citu, un viņš ļoti bieži atrodās lielu dilemu priekšā. Bet, ko tu runāt par kaķiem, pati cilvēces kultūra taču ir radusies no neskaitāma cilvēku radošām izvēlēm. Un kādreiz nepamet doma, ka no Augustīna skata punkta Dievs uz cilvēci skatās tā,
it kā viņš nemaz negribētu, ka visi cilvēki tiek svētīti un piedzīvo laimīgas dzīves, kā raksta filosofs Kurts Vlašs. No citas puses, tajā, kā Augustīns novērtē cilvēci, ir ļoti liels patiesības grauds. Tas, kā senie teologi un arī mūsdienu psiholoģijas vectētiņi, šie senie teologi aprakstīja cilvēku, rāda, cik toreiz ir viņu intuīcija bijusi pareizi. Jo patiešām cilvēks jau no pašiem saviem sākumiem ir pakļauts daudzām un dažādām destruktīvām ietekmēm, kuras mēs šodien saucam par kompleksiem un neirozēm un kompulsīvu domāšanu un piespiedu automātismiem. To, uz ko cilvēks ir spējīgs, patiešām nav tālu jāmeklē. Posts un ļaunums, ko rada mūsos mītošie, kā senie cilvēki teiktu, dēmoni, ir acīm redzams, jebkurā ziņu pārraidē paskatoties. Pasaulē joprojām grēku plūdi, kuros cilvēki viens otru iznīcina, pārāk bieži piepilda daudz lielākus apvidus nekā Noāša ķirsti, kuros cilvēki cenšas mācīties, kā vienam ar otru sadzīvot. Tāpēc pārvieku lielam optimismam nav nekāda pamata. Taču vienlaikus mēs arī nedrīkstam aizmirst, ka viens veids, kā uzvarēt ļauno, ir darīt tā, kā darīja eņģels Miķels, centās to nodurt ar šķēpu, bet otrs veids, ko īstenoja Asīzes Francisks, uzdrošinoties apkamt nikno vilku un pārspēt ļaunumu ar labu. Kā saka Richards Rors, grēks ir ne tik daudz tas, ko mēs nodaram citiem, bet tas, kas ir nodarīts mums. To senie teologi intuitīvi sajūt. Mūsos ir kaut kas, par ko mēs neesam vainīgi, bet ja vien mēs gribam izvēlēties dzīvot nobriedušu cilvēku dzīvi, mums ir par to jāuzņemas atbildība. Taču cilvēks nav tik bezcerīgs tips, kā to redzēja savulaik Augustīns. Katra cilvēka dzīvē kaut kur ir kaut kāds punkts, kaut kāds mirklis. Katra mūsu dzīvē ir bijis kāds mirklis, kur mēs vēl esam tīri Dieva tēli un viņu līdzība. Kaut kur mūsu saknēs, kaut kur pamatos, kaut kur pirms visa, viss vēl sākās, par ko mēs esam kļuvuši tagad. Un varbūt kristīgā ticība ir ticība, ka šo punktu neviens cilvēkam nevar atņemt. To saka Pāvils, ka Kristus mīlestību nekas nevar iznīcināt. Šo punktu cilvēks nekad nezaudē, un tas viņā vienmēr paliek, kā kaut kas, pie kā ir iespējams atgriezties. Šis Kristus punkts cilvēkā, Kristus katrā cilvēkā. Septiņus gadsimtus pēc Augustīna radās nākamā doma, ko arī baznīca ir bieži apcerējusi adventu laikā. Anselms to Kenterberijs pierādīja, ka Dievs par cilvēku kļuva nevis paša gribas, bet, zināma, spiediena dēļ. Viņš bija spiests kļūt par cilvēku, lai savām dusmām uz grēkā kritušo cilvēci rastu pietiekami spēcīgu remdinājumu. Bija kaut kas noticis tik liels, grēks ir tik liels, ka arī Dieva dusmas par to ir tik liels. Un to nevar griezt par labu neviens cilvēks, pie tam kā gan tas to varētu, ja nav spējīgs uz labo. Tāpēc Dievam pašam ir jānāk Jēzū, vai caur Kristus nāvi remdētu Dieva dusmas, savas dusmas. Jēzus dzimt šajā pasaulē kā Dieva dēls, lai mirdams pie krusta izpirktu šos uz labi nespējīgos cilvēkus no Dieva soda. Taču arī šis koncepts, ja viņā mēs tuvāk ieskatāmies, nonāk zināmā pretrunā ar to, ko Jēzus pats teica par Dievu. Par tēvu, kuram pazudušā dēva līdzībā nevajag nekādu izpirkumu upuru vai mīlestībā pieņemt viņu atpakaļ. Pie tam šajā līdzībā nav ne miņas par tēva aizvainojumu vai rūgtumu vai dusmām. Lasot
Anselma rodas iespējas, it kā Dievam nepietiek ar mīlestību, vai grēcinieku glābtu un mīlētu, ir nepieciešams vēl arī upuris. Un pirmo gadsimtu teologs var saprast, jo redziet toreizējā reliģijas valodā, piemēram, vienam vidējam Romas impērijas pilsonim. Upuris bija vienīgā pašsaprotamā metoda, kā tuvoties Dievam. Tas bija kaut kas pilnīgi pašsaprotams. Un Jēzus sludinātā bez upuru mīlestība toreiz bija daudz grūtāk sagramojam nekā tagad. Tāpēc šo bez upuru mīlestību nācās papildināt ar to, ka nu labi, nav vajadzīgi nekādu upuru no cilvēkiem, bet Jēzus pats būs šis upurs, kurš izmainīs Dieva domas par grēkā kritušo cilvēku. Taču upuru domāšanā balstītā reliģiskā valoda tagad vairs nav spēkā. Tādā veidā mēs vairs lietas neredzam. Mēs neiekarojam viens otru cieņu, mīlestību, uzmanību ar upuru došanu. Mēs neesam labi un jauki tikai pret tiem, kas mums dod upurus. Mēs vispār vairs nelietojam šo vārdu. Mūsu domāšanā, lai Dievam tuvotos, viņam nav nekas jāpienas, jo Dievs pats ir tuvojies mums. Viņš ir šeit, viņš ir mums līdzās. Ko gribu teikt? Ka savā laikā šie un varbūt vēl kādi koncepti bija ļoti svarīgi, vai kristietībai pievienotos pēc iespējas vairāk tā laika reliģiskā valodā domājošu un runājošu cilvēku. Vai kristietība iemantot savu vietu, un neapšaubāmi tas bija tā vērts, tai bija jāpielāgojās savam laikmetam un tā valodai un tā domāšanai. Bet var gadīties tā, ka tas, kas reiz bija derīgs, šodien var izskatīties kā kāds teoloģisks pārpratums. Arī adventa noskaņai ir kādi koncepti, kas vairs nepalīdz. Mēs taču nesvinām Kristus bērna dzimšanu kā tāda bērna dzimšana, kura vienīgais un galvenais dzīves uzdevums būtu bijis pareizi nomirt. Varbūt laikā, kad cilvēki dzīvoja īsas dzīves, un bērnu mirstība bija prātām neaptverama, bija svarīgi jau kopš piedzimšanas sākt gatavoties pareizai nāvei. Taču šodien vairs tā nav. Mēs svinām Kristus bērna dzimšanu, jo zinām, ka viņa dzīve bija tāda, kas ienesa šajā pasaulē tādu mīlestību un svētību, ka pasauli un cilvēks sāk mainīties. Ka šī mūsu pamatos esošā svētība pamodās, sakustējās, tas Kristus, kas bija pasaulē no iesākuma, un Kristus, cilvēkā vārdā Jēzus, satikās. Savijās kopīgā dejā, mīlestības ķīmijā un iekustināja šīs pasaules pārveidi par Dievu valstību. Sākās pestīšana. Jēzus dzīve un nevairs tikai nāve ir mūsu svarīgais un izšķirošākais pestīšanas savots. Mēs svinam Kristus dzimšanu, jo sajūtam, ka caur Jēzus dzīvi un ticību, ka viņā bija Kristus, vēl daudz, kas var mūsu dzīvē mainīties. Mēs svinam, jo gribam labāk un laimīgāk nodzīvot savu dzīvi visus gadus un gadu desmitus, kas tajā vēl ir mums priekšā. Mēs gribam dzīvot labu dzīvi un nomirt labā nāvē, nevis bailēs un šaubās, vai Dievs mūs pieņems vai nē. Tāpēc advents un Ziemassvētki ir laiks, kurā mēs atceramies. Kristus ir visos un visā. Ne visur mēs vēl to varam redzēt. Ne visur un visos Kristum vēl ir iespēja atspīdēt. Bet mūsu ticība ir, ka tā ir. Tāpat kā mēs ticam, ka mīlēt spējīgs ir jebkurš. Un katrs cilvēks ir mīlestības cienīgs. Mēs esam spējīgi pagriezt savu dzīvi pretī mīlestībai. Un šie spējīguma brīži arī ir tie, kuros mēs tāpat kā Pāvils reiz, mēs sakam, manī dzīvo Kristus. Tagad ir kaut kas tāds, kur manī šo vadību ir uzņēmies Kristus. Bet vienlaikus mēs saprotam, Kristus nav kaut kas cits. Viņš ir daļa
no katra cilvēka. Bet Jēzus ir cilvēks, kurā kā caur vēcu šis Kristus stars koncentrējās un no vienas izkviedētas gaismas kļuva par grandiozu mīlestības spēku staru, kas aizdedzināja ar mīlestības viesmu pasauli. Un tagad no vienas viesmas aizdegās nākošā, un pasaulē pamazām mīlestība vairojās. Es domāju, ka šīs un daudzas varbūt citas idejas un domas arī varbūt būs pamatā kādām dogmām un konceptiem, kas kļūs svarīgi kristīgai ticībai nākamajos gadsimtos. Un kas to zina, varbūt mūsdienu Augustīni un Anselmi jau ir mums līdzās. Mēs jau lasām viņu grāmatas, mēs pasūtam tās no Amerikas, no Vācijas vai citurienes. Mēs jau domājām par viņu domām un jūtam ar tām rezonanci sevī. Tikai tā ir vēl tāda taustīšanās, vēl tāda maldīšanās. Vēl ne viss ir skaidrs, vēl ne viss ir noformulēts. Vēl nav skaidrs, kam ir jāpaliek un kas paliks un kas mainīsies. Un tad es domāju, šī adventa laika sajūta. Skaistā laikā mēs dzīvojam. Kā tādā pavasarī. Kur jaunas lapas un jauni pumpuri plaukst uz veciem kokiem. Un tie aug. Jo to saknes smeļ spēku no tā, ka tos baro pērnās lapas un zari, pērnās zāle un puķes. Un visam ir vieta, un visam ir jēga. Nekas nekur nepazūd, jo visu caurstrāvo viens spēks, viena enerģija, viena jēga šai pasaulē. Un šīs jēgas vārds ir Kristus. Āmen.